Izmaksu pieaugums vairāk nekā 4 reizes. Šī informācija par dzelzceļa projektu Rail Baltica šovasar pārsteidza daudzus, uzzinot, ka projekts Baltijas valstīs ir sadārdzinājies no nepilniem 6 līdz gandrīz 24 miljārdiem eiro. Pie vainas nevien cenu kāpums, bet arī sākotnēji nepareizi aprēķinātās izmaksas tepat Latvijā. Šī projekta īstenošanu jau gandrīz mēnesi pēta Saeimas parlamentārās izmeklēšanas komisija un vakar tā atzina, ka Saeima 2017. Gadā pieņemot dokumentu par dzelzceļa būvi tikusi maldināta par reālajām tā izmaksām. Par atbildīgo amatpersonu iztaujāšanu un secinājumiem šorīt intervija ar parlamentārās izmeklēšanas komisijas vadītāju Andri Kulbergu, kurš mums arī pievienojas studijā. Labrīt. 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 Nu, tātad bija plāns, ko apstiprināja Saeima 2017. Gadā un tad ir tā realitāte, kurā dzīvojam. Mēs šodien krietni plašākas būvniecības ieceras, protams, arī krietni lielākas izmaksas izdevumi. Vai jums tagad ir izpratne, cik daudzos posmos kaut kas tik tiešām ir nogājis greizi, nepēc nu, tā plānotā plāna? Parlamentārās izmeklēšanas komisijas viens no svarīgākajiem mērķiem bija tiešām atrast to punktu, to mirkli, kad šis vilciens ir nogājis no sliedēm, un fundamentāli nogājis no sliedēm. Mēs esam ļoti daudz, jau šī bija sestā sēda, daudz amatpersonas jau ir sniegušas savu liecību, arī daudz cilvēku īstenībā mums ir palīdzējuši ar informāciju, ir pietiekami daudz ieinteresētu cilvēku, kas gribētu redzēt šo projektu realizējumu godprātīgi un pēc labākās sirdsapziņas, un tie arī mums palīdz ar dokumentiem, kur mēs šobrīd redzam, ka vilciena noiešanas fāze, ir praktiski 2013. Gads, 2014. Gads, jo mēs redzam to vienu lietu, kad mums ir akcionārlīgums, ja mēs ejam pēc tiesiskā procesa, mums ir akcionārlīgums, ko ir noslēguši visi trīs Baltijas valstis kā akcionāri šim projektam. Mums ir arī dzen kontraktēšanas schēma, kādā veidā legāli juridiski tiks, kur arī parakstījuši visi ministrijas, Baltijas ministrijas un visi iesaistītās personas un kapitāla sabiedrības, kas ir iesaistīts šīs dokuments un vēl trešais dokuments, tad Saeima ir ratificējusi 17. Gadā. 17. Gadā. Saeima ir ratificējusi visās trīs Baltijas valstīs, kāds deliģējums tiek dot, kas tiek apstiprināts kā šie līgumi. Šie līgumi tiek apstiprināti Saeimā. Un tad visos līgumos figurē viena lieta. Visos līgumos figurē 2011. Gada liels apjomīgs pētījums, kas tika veikts AICOM pētījums Baltijas valstīs. Vienkāršiem vārdiem runājot, tās bija vienkāršota līnija, pamat trases līnija, kādā veidā savienos trīs Baltijas valsts un to galvenās galvaspilsētas ar Rail Baltica dzelzceļu. Tajā līnijā mēs redzam, ka Rīga tiek savienota kā viens atzars pret Rīgas dzelzceļa staciju un atpakaļ un ir pamat trasa. Tātad vienkāršots projekts pēc kā bāzes 1,2 miljārdu toreiz bija ielikts šis vērtējums par tā laika 11. Gada izmaksām. Tas viss ir šajos dokumentos iekšā. Bet, nestoties uz to, ir notikusi izmaiņa, un 16. Gadā uz ministra kabineta ir aiznests pavisam cits priekšlikums, kurš ir radies 13. Gadā, veicot 4 miljonu eiro iepirkumu ārpakalpojumā kompānija, kas sniedza izvērtējumu citu alternatīvu risinājumu, ko mēs šobrīd varam nosaukt par Rīgas cilpa. Un tur radās šī Rīgas cilpa. Rīgas cilpa domājot. 16. Gadā. Tātad, ne, 13. Gadā šis pētījums. Bet 14. Gadā tiek noslēgts akcionāra līgums, kurā ir atsauce uz 11. Gada šo te AICOM pētījumu. Savukārt 13. Gadā un 14. Gadā, 16. Gadā top alternatīva. Un alternatīva šī Rīgas cilpa, kur ir lidosti iesaistīti jau šie ļoti dārgie spot būves objekti, ko mēs redzam šobrīd Rīgā būvējumu un nepabeigti, ja, dotajā mirklī. Rodās šī ideja par Rīgas mezglu, šī dārgā luksus ideja, kas, protams, ir skaista, ērta, komfortabla, bet jautājums, vai viņa ir oriģināli apstiprināta. Nē, viņa nav apstiprināta, kā mēs šobrīd dotajā mirklī redzam pēc dokumentiem. Saeima nav devusi mandātu tādam risinājumam. Ministra kabinetā tas ir aiznests. Aiznests šis dokuments ir ministra kabinetā bez finansiālā izvērtējuma. Tā tad ir pateikts, ka tas maksās 1,98 miljardus, uz ko vēl joprojām ministra kabinetā ir pēdējā informācija, vai finansējums piešķirts no valsts līdzfinansējuma, ja? Un nav izvērtēts vispār, kāda ietekme būs šim. Beigās, ka kur mēs ņemsim šo finansējumu. Un tas bija tas mirklis, kur pēkšņi mēs no tā galvenā uzdevuma, ko Eiropa mūs devusi, tāpēc, ka Eiropa ir 85%
priekš pamatras būvniecībai mēs neesam iedūruši nevienu lāpstu, vēl joprojām pamatras būvniecība. Kaut gan strādājam pie cilpas, jā. Kaut gan 24. Gadā bija jau jābrauc vilcieniem. Vai šajā te, kā jūs sakat, pilnīgi paralēlais visums iznāk veidojās paralēlais universums, viena līkne dzīvo pa to 11. Gada un 17. Gada saimas lēmumu, cits ir atkal tas no sliedēm nogājušies. Vai jums ir nojausma vai skaidrība par to, kas ir bijis iemesls, vai tas vēl sarunās tiek skaidrots, vai tā ir muļķība, vai tā ir ļaunprātība, vai tās ir ambīcijas vienkārši, varbūt neadekvātas finansējumam, gribas to Mercedes. Pirmās indikācijas šobrīd, ko mēs redzam, ir tas, ka pirmkārt projekts man vienkārši fundamentāls pārsteigums par to, ka šādu milzu lielākais infrastruktūras būvu vispār Latvijas vēsturē, kad šeit ir Diemžēl, mēs redzam, ir iesaistīti galvenie juridiski personas, amatpersonas, bez izglītības šādā jomā, bez iepriekšējas pieredzes, bez vispār jebkādas pieredzes projektu vadībā. Bet no dažādiem līmeņiem, vai ne? Jā, bet mēs šādu projektu pat neesam, kā Latvijas salīdzinājuši vispār ar kādu citu Eiropas, kaut vai Polijas, Spānijas līdzvērtīgu dzelzceļu būvniecību, un esam viņu pārbaudījuši. Nav šīs izmaksas ar to. Mēs esam akli uzticējušies ekspertiem, un tā arī gājuši uz priekšu, bez tāda izvērtējuma. Cik kilometrā izmaksās šāds projekts pie mums, cik viņš ir lētākais izmaksājis kaut kur citur, vai ir salīdzināms šīs lietas. Tātad, un neviens nav skatījies uz šo kopskatā. Tātad Eiropa ir finansējusi tādām porcijām. Pa porcijām. Tos viņi sauc par cefiem. Finansējums no Eiropas ir porcijās. Šī porcija attiecas uz to, šī porcija uz to. Un neviens nav skatījušies tās porcijas ietvaros, bet ko šī porcija nozīmēs visam kopējām saistībām Latvijas? Mūsu katra saistības. Neviens nav vērtējis. Un ir nodibināts šīs darba grupas, kas ir skatījušās, kas ir pieņēmušas lēmumu, bet kā rezultātā tā persona, kurš tad aiznes uz ministru kabinetu to cilpu, kāpēc šī cilpa, kāpēc mēs sākam ar cilpu būvniecību, jo mēs pērienu šobrīd esam saņēmuši. Mēs redzam, ka pēdējā finansējuma porcijā vairs nav iekšā šī te atbalsts no Eiropas Savienības pabeigšanai šīm spot būvēm, es domāju, centrālā dzelzceļa stacija, lidostas risinājums, tur mums būs jāmeklē šobrīd mūsu pašu finansējums. Tā daudz stadijas problēmā. I neinformēšana Jā. Pa lietu, i projekta izmainīšana, i nezinu, citi bet, apjomi. Bet ir viena interesanta lieta. Mēs šobrīd redzam un dzirdam ļoti daudz no finanšu ministrijas un ministra puses, kad nav bijis informēta ministrija, finanšu ministrija, neko nezinami. Ir tikai šis, kas sākuma fāze. Ja. Patiesībā mēs redzam, ka tomēr ir gājušas liecības uz ministra kabinetu konkrēti. Pateicoties tam, ka mēs atslapanojam jau 2013. Gadā, jau 2016. Gadā. Mēs redzam, ka šie beidzot nezinām, kāpēc ir jābūt tik noslapanotiem šiem dokumentiem, kurus mēs atslapanojam šobrīd. Mēs redzam, ka nekā slepana tur nav. Patiesībā tur vienkārši ir pietiekami daudz neērts informācijas, nevis, ka tas ir kādam ierobežot pieejamībai būtu bijis jābūt. Vienkārši gribēju skatīties šīs lietas slēgtajās sēdēs. Ko nozīmē neērta informācija? Neērta ar to, ka tas nozīmē domāt par finansēšanas jautājumu, domāt par to, ka patiesībā izvēloties cilpas būvniecību, mēs nonākam pie tā, ka projekts stipri sadardzinās, ko mēs arī šobrīd aktīvi un aktuāli redzam. Tiem visam bija, un ir pieņemti ļoti daudz lēmumi. Piemēram, projekts ir apaudzis, un tā process kādā veidā notiek izmaiņas, jo izmaiņas ir neapšaubāmas. Jūs būvējat, jums notiek kaut kādas izmaiņas. Šīs izmaiņas vai iegribas vai luksus lietas, ko katrs ir kāds politiķis vai ir ierēdnis pilots klāt vai speciālists, Nav vērtēts, ko šis nozīmēs priekš būvniecības izmaksām un ko tas nozīmēs pēc tam lietošanas izmaksās. Sagribēju, izdomāju un pieliku. Ir tāds tā kā sniega bumbas efekts, kurš ir apaudzis tagad ar ļoti daudz opcijām. Tā kā mēs tādu Mercedes esam konfigurējuši, pielikuši klāt, tur logu pacēlājus, kondicionieri, navigācija, viss. Bet mūsu finansētājs pateica, nē, viņš finansēs jums pamatu. Automašīna, nevis šīs opcijas. Bet problēma, ka jau pēc pasūtījuma sākts būvēt, jau tas Mercedes ir. Jau Jā. Viņš ir sākts būvēt. Jā. Tas nav tā, ka mēs tagad varam konfiguratorā pamest nost kaut kādu papildu aprīkojumu. Tā ir tā būtība. Saistības jau ir uzņemtas. Saistības ir uzņemtas, bet mēs neesam neviens no vēķīs, ka finansējums, ko mēnešu maksājums, ko mēs varēsim atļauties, nemaz nav
Izeja jā. Ir vispār? Nu, galvenā izeja, protams, ir nonākt līdz skaidrībai. Pats galvenais, ko mēs darīsim izmeklēšanas komisijā, mēs tagad esam identificējuši, kur ir noiets no sliedēm, kādas personas ir iesaistīts, jo uz tām visām dokumentiem ir arī vārds un uzvārds. Neapšaubāmi piesaistīt arī prokuratūru, kurai būs jāvērtē šie lēmumi vai bezatbildīgie, teiksim, rīcība. Un, nu, pats galvenais nākošais ir, kur mēs veltīsim pietiekamu uzmanību, ir atsevišķas vismaz divas sēdes par finanšu jautājumu. Tātad finansējuma, teiksim, lai visiem būtu skaidrs, ko tad nožīmē šo opciju, teiksim, izvēle, kā tas atspoguļosies uz tieši finansēšanas jautājumu, cik tas maksās projekts. Par atbildīgiem arī runājot, tas arī ir viens no parlamentārās izmeklēšanas komisijas uzdevumiem atrast, identificēt šos iespējams vainīgos dažādās izvēlēs izdarītajās. Arī ir izvaicāto vidū līdz šim bijušas vairākas Jā. Personas. Kā līdz šim ir? Viņi paši runā par savu atbildību. Atzīst? Man tā problēma, ko mēs esam identificējuši un tā acīm redzot, ir visā mūsu valsts iekārtā sērga, kad praktiski cilvēks, ko mēs tagad esam uzaicinājuši, viņi vienlaicīgi bijuši gan ministrija darbinieki, gan šo kapitāla sabiedrību padomes locekļi, gan valdes priekšsēdētāji, un ir notikusi tāda rotācija. Praktiski tu nevar saprast, ar ko tu šodien runā. Tu šodien runā ar satiksmes ministrijas darbinieku, vai tu runā Eiropas dzelzceļa līnijas padomes priekšsēdētāji, vai runā ar L Baltica valdes priekšsēdētāji. Tur notikusi tāda rotācija, ka viņi praktiski viens otru ir pieskatījuši, tad vienā mirklī viens ir priekšnieks, otrā mirklī padotais, nu, un ir šāda te tāda tā kā, nu, chronoloģija, kur viņi ir mainījuši šos te sēdvietas un rotējuši, ja, un tāpēc ir ļoti grūti pašam sevi pieskatīt, nu, kā teikt, un vai arī kolēģi pieskat, kur mainās savām vietām, un tas ir, manuprāt, tas ir nepieļaujami, kāda esoša ministrijas darbinieki ir vienlaicīgi arī šādās padomēs, valdēs, uzņēmumos, kur viņi arī lemj par konkrēto nozari, gan kā likumdevējs, gan kā ministra kabineta noteikumu izstrādātāji. Tāpēc tas ir vēl viens secinājums no mūsu izmeklēšanas komisijas, ka mēs virzīsim likumdošanu, kad nav pieļaujams, kāda ir šāds interešu konflikts. Un es kā saimnes deputāts, es nevaru strādāt nekur citur, tāpēc, kad es ietekmēju likumu, un man nav tiesības to darīt, bet šeit jau vēl trakāk, kad jūs esat konkrētās nozeres saimnieks, politikas veidotājs no ministrijas, un vienlaikus esat kapitāla sabiedrība. Un atbildību līdz šim neviens neatzīst, Ne. Nu jā, nu jautājumi daži varbūt ir atbildēti, bet vēl vairāk paliek neatbildēto, kā teicāt, sešas izmeklēšanas komisijas sēdes bijušas noteikti. Es domāju, ka viņas ir diezgan daudz ko parādījušas šobrīd, un mēs esam uz pareizā ceļa. Un diezgan daudz arī vēl skaidrojam lietu, noteikti novēlam, lai izdodas to sakni drustīt vēl papurināt un skaidrāk no bildi izgaismot. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies.